Sveiki visiem! Īsts video par to, kā pareizi jāstāv sāliem blokiem priekšējā plauktā Volvo XC90. Šis ir no 2002. Gada. Noņemot plauktu, mēs redzam, ka šī buksa stāv nepareizi. Šai buksē ir jāstāv 75 grādos no šīs ases attiecīgi. Šīs ases 75 grādos. Tā ir arī norādīts instrukcijā. Ja skatāmies instrukciju, tad šajādi 75 grādos. Dziļums, kādā ir jāprasa buksa, ir 40 mm no plaukta apakšas līdz buksas augšai. Pēc maniem aprēķiniem tie ir 4,5 mm. Ja skatāmies no plaukta augšpus, nu, kā viņš stāv, tad 4,5 mm buksā jānāk ārā. Tas arī ir norādīts instrukcijā. Šādi. Par šo buksu runājot. Šai buksai ir jāstāv 90 grādos no lietajām šūvēm. Attiecīgi uz plauktu ir šūvas lietās. Cerams. Un buksai, kur ir tukšās daļa, attiecīgi, nu, viņa arī tā sanāks 90 grādos. Nu, šie arī stāv pareizi. Tādā stāvoklī viņa arī jāprasa. Vienīgais ļoti svarīgi ir neieprasēt viņu otrādāk. Šī daļa, kas skrojās pie pusrāmu klāta, nevis šī. Tā kā viņa stāv arī. Šādi. Dziļums, kādā ir jāprasē, īsti nav norādīts, bet pēc maniem aprēķiniem ir jābūt 9,5 mm. Šai iekšējā daļā ir jānāk ārā 9,5 mm. Instrukcija norādīts, izmantojot tur spec instruments, ar kur palīdzību redzēt, cik tie ir jāprasē, bet man tāda nav. Es uztaisīju pats priekš sievīm. Izvirkoju tādu no aprafku ar sēžu 9,5 mm, ielieku ar buksi, es viņu nofiksēju ar skrūvi, attiecīgi, lai viņa nepagriežās, un šādā stāvoklī arī viņa presē iekšā. Kas vēl svarīgi? Kas vēl ir svarīgi? Nu, laikam tas arī galvenais. Īsti informācija internetā, nu, atrast ir diezgan pagrūti, neatradu nekur, tāpēc nolēmu uzņemt video, jo, nu, ceru, ka kādam noderēs, jo ieprasējot šādi, tā buksa īsti pareizi nestrādā, un tehniskā apskatē ielik viennieku par to, kad viņiem likās, ka buksa ir pa galam, bet īstenībā buksa nav pa galam, viņi ir vienkārši nepareizi strādā pa mīkstu. Kaut kā tā, ceru, ka video kādam noderēs.